Savarbībā ar William Hill. Woo! Esam atpakaļ ar jums. William Hill podcasts Knockouts. Kā vienmēr, no manas pa labi, Toms Juris. Jā, no viņa kreisi. Mēs šo notikumu gaidījām ilgi. UFC 285, bet lielākais notikums, ko mēs gaidījām, bija John Jones atgriešanās. Divus gadus izvēlējāmies viņu kā potenciālo heavyweight čempionu, un tagad viņam beidzot būs iespēja mums to pierādīt. Bet pirms tam fantastiska kārte. Jā, nu tātad šoreiz mēs šajā epizodē vairāk parunāsim tieši par UFC 285, kas notiks Las Vegasā, T-Mobile arēnā. Tātad pilns ar līdzjutējiem bīstam pilsētu priekš Jones. Bet, tātad turēsim rokas sažmiegtas un cerībā, kad visi būs kārtībā, nebūs nekādas balītes vai pārsteigumi. Nē, nu viņam ir afterpartijas izziņots. Tā kā, jā. Uzreiz ķeramies mainkārdam vai vēl kaut kas, ko tu gribi? Nē, nu, mēs varam pateikt, kā mums gāja pagājušais. Tas, protams, jau ir tādā dziļā pagātnē. Atceramies, ka iepriekšējā kārta, ko mēs apstījām, bija Makhačevs pret Volkanovski. Jā, nu tur mums abiem gāja labi ar prognozēm. Vienīgā, kur mums atšķīrās prognozes, beidzās ar neizšķirt. Tā kā, nu, par cik mēs savās prognozēs neizšķirtus rēķinam, kā nu, nerēķinam, tad prognozes mums beidzās ar četrām precīzām un nevienu neprecīzu, respektīvi sezonas kopā, kopskaitā ir, mani vēl joprojām ir 9 precīzes, neviena neprecīza. Man liekas, tas ir lielākais, kāds mums ir bijis atrāviens. Ja man bija, man liekas, kaut 7-2 pagājušajā gadā, tā kā 9-0 varētu būt lielākais, viss cieņi. Nu, pagaidām vēl tā jā nav bijis, un tad tev ir 7-2, tālu neesi. Redzēsim, kā ies šonedēļ. Es domāju, ka nu, redzēsim, vai būs kādi baigie pārsteigumi vai nē. Redzēsim arī, kādas mēs izvēlēsimies prognozes. Jā. Ķeramies klāt. Tātad kopumā šajā pasākumā 14 cīņas, no tām 5 ir main kārdā. Ierakstam mēs šobrīd diezgan agri vēl. Jā, nu, nedēļas beigām cerams, kad nekas tur baigi nemainīsies. Jā, ne, nu, viena tā labā ziņa, ko nu, negribas savu par labo ziņu, ir tas, ka ja nu gadījumā main eventā kaut kas notiek, tad mums ir cilvēks, kurš iekāps oktagonā un mēģinās izglābt ballīti, bet es ļoti ceru, ka tas nenotiks. DC? Nē, bet nu, viņš teorētiski izglāds valīt, ja būs kaut kas neveiklis. Es ieliku mūsu čatiņā. Es ziļās. Jā, jā, pasakot. Un es gribu arī pieminēt, ka prelim ir vienkārši fantastiski. No. Jā, ir, protams, vairākas arī interesantas cīņas, ne tikai mainkārdā, bet prelimos, kuras, tavuprāt, tur ir pieminēšanas vērts. Nu, noteikti Derricks Bronsons pret Duplessis. Jā, tā bija mierīgi main card vērts cīņa. Jā. Es pārējās no galas neatceros, bet zinu, ka Ians atgriežās un ko es nesen tikai uzzināju, kāpēc viņš tik ilgi nebija cīnījies. Izrādās, viņš aparcējās, viņam bērniņš piedzima. Bet, nu, protams, tas pretinieks, tur jau daudz saka, nu, ka šis ir ņemams pretinieks, protams, jāuzvar un tā, bet nu, paši zinām, kā ir parasti ar tiem pretiniekiem, kurus ir jāņem. Jā, un cik starpā ir Cody Garbrandt arī cīnās. Jā, tieši tā. Viņam būs arī divreiz nomainījās pretinieks. Nu, viņam arī tas pretinieks ir tieši tāds, lai viņš varētu atgriezties. Uzvarēt, jā, atgriezties. Pretinieks nav daudz reizes ar nokautiem uzvarējis, tā kā tur viņam visas iespējas ir. Jā, nu, tas Garbranta nolau žoklis ir savu noskrējumu uzņēmis, bet nu, es ļoti ceru tiešām, ka atgriezīsies, jo talentīgs viņš ir nenoliedzam, bet nu, tas viņa wild cīņas stils. Jā, nu, kā ies, vai dabūs vēl par čempionu titulu cīnīties, tas cits jautājums, bet, nu, redzēsim. Jā. Katrā ziņā, ok, ķeramies klāt main card cīņām. Pirmā no tām Jamies Pickett pret Bo Nickal, middleweight divīzijas 185 poundi, un koeficienti ir 1.06 uz Bo Nickal un 9 uz Jamie Pickett. Es neatceros, kad pēdējo reizi tik lielu Bonika Alstar citu, jā, nu, mēs tagad bišķi vairāk pa viņu parunāsim, bet respektīvi viņam nav daudz profesionālās cīņas, tikai trīs bijuši, divas no tām Dana White Contender Series,
Un tur viņš abās cīņās bija vēl lielāks favorīts. Jā, nē, nu es atceros, viņu, man liekas, ar pirmo reizi pat nepaņēma. Un jā, viņš tur tā kā atgriezās saniknojies, ka grib pierādīt pretējo. Protams, ko mēs esam iepriekš minējuši, ka viņš jau ir parādījies jaunajā UFC spēlē, kamēr tur tādi kā Striklands Čaļi un tas pats Jeffs Neils nav parādījies vēl, bet nu, ir arī jau Bo Nichols. Un kas vēl man pārsteidz šodien gatavojoties šim raidījumam, viņš ir ar Gordon Ryan arī cīnījies un zaudējis. Jā, nu grappling. Nu grapplingā, jā, tas viņš izteikts wrestlers. Nu tur ir gan jāņem vērā, ka Gordon Ryan ir nu, lielāks tā kā protams, izmēros jā, arī. Viņš tomēr ir vairāk tieši uz jiu-jitsu tendēts. Bo Nichols tomēr ir diezgan dekorēts wrestlers, principā viens no visu laiku labākajiem koledžu wrestleriem. Absolūti, ir trīs reizes pirmo divīziju NCAA uzvarējis, ir U23 pasaules čempions bijis, mēģināja arī olimpiskajām spēlēm kvalificēties, tur gan viņam nesagāja. Tā kā. Bet, nu, labi, tas rezumē nepadara sliktāku. Jā, nu, šāda līmeņa wrestlers, nu, tas ir diezgan nozīmīgi. Tā kā. Nu, jā, nu, es uzreiz tādus trīs tikai varu atcerēties. Nu, DC, Sehudo un, kā es vienmēr aizmirsties, neveiklos mirkļos, Funky Charles, kuru Masvidals. Bence Askrens. Jā, Jesus. Jā, Bence Askrens, nu, tie ir tie vienīgie, kas nāk prātā tādu līmeņu wrestleri. Tā kā, nu jā, ļoti forši. Un, protams, pretī pieredzējis cīkstonis ar, ja nemaldos, 21 cīņu. Jā, 21 cīņu. Jā. Viņam ir 13 uzvaras, 8 zaudējumi. Jā, nē, nu, tāds. 2 uzvaras un 4 zaudējumi UFC tieši viņam ir. Jā, nu, teikšu tā, tā kā uz papīra izcils pretinieks Bo Nicholam, jo, nu, tā kā Bo ienāca un parāda mums, kāpēc to esi tāds hype trains, par ko mēs runājam, bet nu, es domāju, ka uz Jamie arī nevar gulēt. Viņš apzinās, ka kā, hei, tas līdzīgi kā būs ar Pimbletu, jebkurš pretinieks apzinās, ka tas ir milzīgs vārds un šis ir tas mirklis, kad ir jāizmanto savu iespēju, bet nu, pēdējā laikā viņš nav izskaties tik labi. Jā, nu viņam ir, kā jau pieminēju, 4 zaudējumi UFC, arī pēdējās divās cīņās tieši ir zaudējumi ar finišiem. Kails Daukaus uzvarēja viņu pirmajā raundā ar Darš Čauku, un pēc tam Denis Ķiļuļins. Otrajā raundā viņi finišēja. Nu, tā kā viņam ir diezgan izšķiroša cīņa tā, par jā. To, vai viņam vēl piedāvās nākotnē, kāds cīņas UFC. Tā kā tur noteikti, kad jāliek lietā visu, ko viņš māk, bet vai tas pret Bo Nichols notiks? Jā, nē, nu, es zinu, ka tu gribi vēsturi vairāk pastāstīt par Bo, tad es tev ļaušu to darīt, bet, nu, man izvēle, protams, būs favorīts, jo, nu, redzot to viņa cīņas stilu un dominanci un apzinoties Jamie, nu, pēdējās cīņas, es domāju, ka Bo Nichols šis ir tāds, nu, neteikšu, ka viegls darbiņš, jo uztraukums, protams, un nu, tomēr debija īstajā UFC, nevis Contender Series, tas ņems virsroku un tomēr zaiz liels pay-per-view, bet man liekas, ka viņš tā diezgan smuki pāries pāri, un es domāju, ka pirmie divi raundi tur būs finiš. Jā, nu, man, manuprāt, šajā cīņā aktuāli ir tas, kādā veidā Nichols uzvarēs. Es šaubos, ka, nu, iespējas vienmēr ir, tam pašam Piketam viņam tomēr no 13 profesionālām uzvarām 8 ir nokautiem, bet nu, Nichols viņa takedown, ja tu apsās arī, teiksim, Contender Series cīņas, nu, viņš tik ātrs ir, kad, nu, es īsti neredzu kā Pikets, nu, viņam takedown aizsardzība, manuprāt, nav tik laba. Un ātri vai, es domāju, ka ātrāk nekā vēlāk cīņa nonāks parterī un nu, tur Nichols parādīs visu, ko viņš māk. Un tad ir jautājums, vai viņš uzvarēs ar knockout vai ar submission, tā kā kādu spēku sāpju paņēmienu. Nu, es vairāk tiektos to sāpju paņēmienu, bet nu, atceries arī no Pimbleta. Mēs visi sagaidām vienmēr, ka viņš piebeigs ar žņaukšanas paņēmienu, bet savā debijā viņš uzvarēja ar tehnisko knockout. Tā kā nu, viss var notikt. Jā, nu, protams, pārsteigumi var notikt, kā šajā sportā tas arī bieži vien notiek. Nu, pārsteigums būtu, ja Pikets pēkšņi kaut kādu arī flying knee izmēģinātu tieši. Tā kā, jā, nu, tas būtu, viss iespējas. Jā. Lai gan es domāju, ka Nichols būs bišķi prātīgāks nekā Askrens. Neskries uzreiz kājās.
Jebkurā gadījumā interesanti arī, ka tajās viņa divās contender series cīņās Nikalam viņš nevienu pretinieku sitienu precīzi nedabūja pretī. Tā kā... Tas jau Hamzeta grāmatā ierakstīts. Hamzets, starp citā, viņš arī pieminējis, ka labprāt aizvadīja cīņu ar viņu kaut kādas. Tā kā tas būtu interesanti, bet nu, viņam, protams, vēl ir jātiek līdz tam un jāuzvar arī šis pretinieks. Katrā ziņā, jā, mūsu abu izvēles Bo Nikals ķeramies klāt nākamajai cīņai. Arī ļoti laba cīņa. Nu. Jā, tātad Mateuš Gamrots pret Jalen Turner, lightweight 155 poundi divīzija. Koeficienti ir 1,45 uz Mateuš Gamrotu un 2,65 uz Jalen Turner. Nu, jāatgādījumi, protams, ka Turneram nomainījās pretinieks. Sākumā bija Hangmans paredzēts, kurš satraumējās. Un, nu. Jā, starp citu tas interesanti, kad bija paredzēts cīņa pret Dan Hooker. Ieliec tagad Gamrots, un viņš ir uzreiz favorīts. Tā kā. Ne, nu, es tagad saprotu cīņas stils, absolūti, bet jāpiemina, ka Turners ir vienkārši milzis priekš šīs divīzijas. Jā, joprojām ļoti garš, metrs 91. Jā, nu tā kā 2 centimetrs īsāks par vēl. Salīdzinājumam Gamrotam ir norādīts metrs 77. Tā kā ir diezgan liela. Nē, nu, jā, nu, Turners vispār priekš šīs divīzijas ir vienkārši absolūts milzis, un tu skaties viņu un domā, tā kā viņš var iekļauties svarā, bet nu, viņam cizdodas. Pēdējā laikā viņš ir izskatījies superīgu, man liekas, ka šajā divīzijā viņš ir tāda skaista vēsma, bet nu, Gamrots nevelti, viņa rekords ir 21-2, dubultais čempions Polijā, izskatījies ļoti labi UFC, un tagad pēdējā cīņā, protams, Darjuši parādīja mums, ka ir cits līmenis tajā top 5 tomēr, bet man liekas Gamrotam ļoti pateicīgs pretinieks un pateikšu, kāpēc. Jo Gamrots ir zināms ar single legiem un kuro labāks pretinieks, kuram ir vienkārši ļoti gars kājas. Tā kā man liekas, ka būs ko redzēt, protams, Turners var noķert kaut kādu čauku interesanto uztaisīt, tikpat labi viņš arī māk noķert pretinieks uz to maņkustību un izdarīt kaut kādu labu sitienu, ko viņš ir izdarījis. Bet, jā, nu es domāju, ka Gamrots nevēl ir favorīts, 7. Šobrīd rankingos. Jā, Turners ir 10. Jā, un man liekas, ka jā, tas wrestlings būs pārāk jaudīgs priekš Turner un jā, būs kaut kāds. Es pieļauju, ka vai nu sāpiņu paņēmienu uzvaru vai vienkārši nogrendos cīņu? Nu, Turneris, starp citu, viņam ir 5 zaudējumi profesionālajā karjerā. 3 ir ar nokautiem, 2 ar tiesnešu lēmumiem, ar submission, tā kā sāpiņu paņēmienu nu, viņam nav. Ir garš, jā. Bet ir tā visa iespēja. Ja, nu, ja tagad jāpiemina, ka viņš pats arī diezgan labs uz zemes ir, viņam ir vairākas labas arī uzvaras tieši ar sāpu paņēmieniem. Tur Uroš Medičs, Broks Vīvers ir uzvarāts. Pēdējā cīņā Bradri Dell viņš arī uzvarāja. Jā, vēl pirms tam arī to Austrāls vai Jaunzēlāns viņš baigi. Joshua Kolubao, tur bija ground and pound uzvar. Jā, es vēl pirms tam. Bet jā, nu, kas jāpiemina, viņam bija tāda, vienākot UFC, viņš... Pirmā cīņa viņam bija pret Vicente Luque, bet tas bija welterweight divīzijā, pēc tam viņš uzreiz uz lightweight atkal pārgāja, un tad viņam bija viens zaudējums pret Matu Frevolu, tā kā, kurš arī, nu, protams, īsāks augumā, un nu, tur es domāju, ka Gamrots varētu līdzīgu stratēģiju izvēlēties arī, tā kā, mēģināt pēc iespējas vairāk dabūt tieši, jā, Turneru gar zemi, un tad ar ground control, tā kā, vairāk pateicoties ground kontrolam uzvarēt cīņu. Un, nu, tāpēc arī es izvēlēšos Gamrotu kā uzvarētāju, jo, nu, es domāju, kad neskatoties pat uz to, kas man bišķi biedē, ka viņš ir ielicis tā kā šajā vilcienā nu jā, pēdējā brīdī, jā. Nav pilns kams bijis, bet, nu, viņš, es domāju, ir pietiekami talantīgs šajā divīzijā, lai vajadzētu viņam Turneru uzvarēt. Nu, kas ir svarīgi arī, protams, ka viņam, man liekas, pēc tās darījošas cīņas gribās atkal pierādīt, ka viņš ir tur, kur viņam ir jābūt. Un tad, nu, Turners ir, man liekas, arī tāds jauns uzlēcošās zvaigznes šajā divīzijā un kāpēc, lai neizdīcinātu viņu. Jā, katrā ziņā ļoti interesanta cīņa būs, jo, nu, Turners, jā, es domāju, ka viņš pietiekam daudz problēmas radīs Gamrotam. Es tagad neatceros, ar ko Turners sāca trenēties, ir viņš teica pēdējā intervijā, es labāk esmu draugos ar šiem džekiem, bet es tagad negribu samalot, es neatceros.
Bet, izklausās pēc kaut kādiem dagestāniešiem, ne? Nu, es tāpēc tieši domāju, ka tas kaut kas tāds varētu būt, un vai tik tas viņam nepalīdzēs šajā cīņā. Bet, nu, protams, redzēsim, no ko spriedelēt, atliek vien gaidīt. Starp citu arī, nu, viņi abi, ja skatās, teiksim, kā viņiem ir gājis tieši kā koeficienta ziņā, kā favorītiem underdogiem, tad Gamrots ir savās sešās UFC cīņās, piecas reizes bija favorīts, viena reize bija underdogs, tas bija pret Sarukian cīnoties. Terners arī diezgan bieži kā favorīts bijis, sešas reizes, divas reizes bijis underdogs, tas bija tieši cīņā pret Luki un pret Urošu Medīšu. Tā kā abi tādi, jā, bieži vien favorīti lomās bijuši, šoreiz gan Gamrots. Nu, kā jau minējām, jā. Augstāk rankingā, citu līmeņu pretinieki. Restlēs. Tagad jā. William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Nākamais matchups – Jeffs Neils pret Šafkat Rahmanovu welterweight divīzijas 170 poundi. Koeficienti ir tātad, kur man pazuda, 1.18 uz Rahmanovu un 4.70 uz Jeff Neil. Es esmu ļoti pārsteigts, ka Jeffs Neils ir tāds underdogs, bet es arī esmu aiz Rahmanova haipa. Nu, viņa rekords runā par sevi, 16 uzvaras, visas beigušās priekšlaicīgi, tātad perfekti 8. Astoņi cāpiņu paņēmienu, astoņi nakauti, tehniskie nakauti, tā kā, nu, kā jau es minēju iepriekš tev aizkulisēs, ka viņš ir vienkārši final boss UFC cīņā, nu, tāds čalis, ko tu var uztaisīt un saprot, ka viņš ir perfekts. Jeffs Neils savukārt ļoti skaists uzvaras, ārkārtīgi spēcīgs rokas, tāpēc arī viņa nicknames ir Hands of Steels, ko mēs redzējām arī pēdējā performancē pret Lukue. Nu, man liekas, viņš tur izvilka pamācību no Gustavsona cīņas pret Tekšēru, kaut kādas četras aperkats ielika, tā kā viņš tur izskatījās lieliski. Kas jāpiemina, ka šī cīņa jau vienreiz pārcēlas, tā kā tā ir ilgi gaidīta, hypes ir milzīgs, tāpat kā es John Jones, just saying. Bet, jā, nu, es noteikti nebūtu pārsteigts, ja Nils sagādā tā diezgan liela pārsteiguma un vilšanos citiem. Bet man liekas, ka Rahmanovs mēģinās šo cīņu nogādāt parterī, un tur man liekas, ka ir viņa lauciņš vairāk nekā Nīlam, un jā, es iešu ar neuzvarēto cīkstoņu šobrīd, kas arī ir favorīts, un man liekas, ka šis viņam ļoti labs tāds pārbaudījums pirms top 5. Jā, nu tātad abi cīkstoņi ir arī rankingā welterweight, Jeffs Neils šobrīd 7., Rahmanovs 10. Protams, jāpiemina, ka nu, Nīlam ir bišķi lielāka pieredze UFC tieši, viņam ir 7 uzvaras, 2 zaudējumi šajā organizācijā, Rahmanovam pagaidām ir 4 uzvaras UFC. Nu, Nīls, protams, ja skatās cīņas statistiku, daudz vairāk sitienus veids, bet, nu, protams, līdz ar to mazāk pēc teikdauniem iet un meklē tādu iespēju uzvarēt. Rahmanovs šajā ziņā ir aktīvāks. Te gan jāmin, ka Nīlam ir diezgan labs teikdaun aizsardzība. Tas pats Belāls Muhameds īsti nevarēja viņu dabūt gar zemi veiksmīgi. Tā kā ir arī tur citiem vēl sliktāk ir gājis. Bet, nu, tātad divi zaudējumi viņam UFC ir. Tie bija pret Steven Thompson un Neil Magny. Magny, protams, jā, Rahmanovs uzvarēja diezgan pārliecinoši. MMA matemātika. Jā, slavenā MMA matemātika. Nu, redzēsim, kā ies. Šajā cīņā, es domāju, ka būs ļoti interesanti pavērot, vai tiešām Rahmanovam sagādās problēmas, Nīla teikdā un aizsardzība. Es domāju, ka viņš noteikti mēģinās viņu pārbaudīt. Nu, es piekrītu par to, ka koeficienti varētu būt bišķi līdzīgāki, bet nu, jāskatās, kā tur ar to, kad cīņa bija pārcelta, kā Nīlam tur ar traumu vai kas bijis ir. Viņam bija rokas traumi, jā. Es tagad precīzi nepateikšu, bet laikam, jā. Nu, es tomēr arī iešu ar Rahmanovu, manuprāt, diezgan iespaidīgs cīkstonis šajā divīzijā. Un domāju, ka jā, viņam
tur uz augšu pret interesantiem pretiniekiem jātiek. Jā, nu, es tiešām ceru, ka viņš atkal parādīs, kāpēc par viņu tā runā, un es teikšu, ka par viņu brīžam par maz runā vēl, bet nu, tomēr 4 cīņas UFC, atceramies arī Cirkunovski ienāca UFC, viņam bija tieši 4 uzvaras priekšlaicīgi un izskatījās viņš fantastiski, tā kā, nu, redzēsim, vai pēc tām 4 cīņām ir tas lūzuma punkts vai nē, bet es domāju, jā, kad Nu, tik līdz tu nonāc rankingos, tā tur uzreiz ir cita kalibra pretinieki, jā, un visi var uzvarēt. Tā kā tieši tā. Būs interesanti. Ok, esam nonākuši līdz pēdējām divām galvenajām cīņām. Tu līdz skatīsimies, tātad abas divas cīņas ir par tituliem. Šī tātad būs UFC Flyweight sieviešu divīzija. Valentīna Ševčenko kā čempione aizstāv savu titulu pret Aleksu Graso. Koeficienti ir arī šoreiz kārtējais lielais favorīts. Valentīna Ševčenko 1.14, Aleksa Graso 5.50. Nu, ja nebūtu notikusi iepriekšējā cīņa Ševčenko, tad es teiktu, ka vispār bez pārsteigumiem, jo līdz iepriekšējai cīņai viņi izskatījās tā kā neuzvarama vispār. Nu, tā kā atkal final boss. Pēdējā cīņā viņi uzskatījā, jau višķi jau tur... Nu, redzējām tādas pāris, nu ne mīnusus, bet nu, kad viņi ir cilvēks. Jā, tieši tā. Varbūt esmu pārsteigts, ka Graso jau cīņās par titulu, jo varbūt jā, nu, tur būtu citi. Ja mēs skatāmies rankingu, tad Graso ir sestajā vietā. Tieši par to ir stāsts, jā. Bet es domāju, ka tur šeit, šajā gadījumā tas spēlē lomu tas, ka daudz cits viņi, protams, jau tur divīzijā ir uzvarējusi. Ja skatās tā kā rankā augstā, kas ir, par ko viņi nav tur cīnījusies, tad tas ir Manon Fjorot un tagad, kas uzvarēja Erin Blankfield. Bet nu, es domāju, ka te ir jautājums par tieši tā teikt, grafiku, kad nu, jā, jau nobukots cīņas. Jā, cīņas jau ir sarunātas un, vai bijušas, un tad nu, gan jau, ka Ševčenko gribēja šajā brīdī cīnīties, viņam arī noteikti. Jā, Jones tomēr atkal. Jā, nu, vienā kartē un divas čempionu titulu cīņas, tā kā es domāju, tas bija UFC izdevīgi. Un, nu, grasošā vai tā, nu, nav slikta cīkstone. Es noteikti to gribēju teikt, jā, ka viņi ir ļoti labi cīkstone un mazums būs trešā meksikāņa čempione. Ļoti, ļoti labs boks, viņai ir arī spēcīgs itien ar kāju, arī uz zemes viņa zina, ko dara, bet, nu, Ševčenko, es teikšu, pēc pēdējās cīņas noteikti būs izsalkušāka, un viņa, nu, man šķiet, ka gribēs atgādināt, kāpēc mēs par viņu vienmēr esam runājuši tā, kā runājam, un, nu, viņa ir arī, tā teikt, ja mums vīrs nākamajā cīņā ir, nu, argumentējami uzskatāms par vienu no labākiem cīkstoņiem pasaulē šajā sportā, tad es teikšu, ka Valentīna noteikti sieviešu divīzijās ir. Nu, kā jau mēs jau savās GOAT sarunās esam pieminējuši, tad noteikti, kad ir pašā top augšgalā kopā ar vienu citu dāmu. Jā, kur kā es gribētu citu redzēt, varbūt tomēr sajiet vēlreiz tā cīņa trešoreiz, bet ja tieši par šo dueli varbūt tā cīņa nebūs tik viegli, kā mēs esam redzējuši citas cīņas viņai, jo Graso arī ir tāda, nu, diezgan sīksta pretinieca, kā jau tās meksikāņa asins iekšā viņai. Jā, viņai, starp citu, ir no 15 profesionālām uzvarām 10 ir ar tiesnešu lēmumiem. Jā, tā kā zina, ko dara. Bet, tomēr, Ševčenko, esmu viņai bijis uzticams un uzticīgs. Vienmēr, tā kā, es domāju, tā bez pārsteigumiem. And still! Jā, nu, kas, ko es pamanīju tieši cīkstoņu statistiku pētot, tad, nu, Graso diezgan daudz sitienas saņem pretī, tā kā, nu, pret Ševčenko, manuprāt, tas nav labākais, jā, boksmais, ko darīt. Un es domāju, ka tas arī šeit izpaudīsies, kad Ševčenko pietiekam meisterīgi uzvarēs stāvot kājās, tā teikt, parādot atšķirības starp čempioni un sastās vietas ieguvēju šobrīd. Tā kā, jā, nu, domāju, ka mēs abi izvēlamies, jā, Ševčenko. Jā, bez orientiem. Bet, nu, protams, redzēsim, kā Graso ir gatavojusies un ko viņa spēs parādīt, kas varētu mūs pārsteigt. Jā, nu, nekad nevajag norakstīt nu, ne tikai underdogs, bet arī, kā jau pieminēju, meksikāņu cīkstoņus. Jā, tieši tā. Tā kā tur viss iespējas. Ok, esam nonākuši līdz vakara galvenajai cīņai.
Tararara! Jones Jones ir atpakaļ un aizvadīs savu cīņu pret Cyril Gannu. Heavyweight divīzija, 265 paundi un koeficienti ir, kas interesanti salīdzinot ar iepriekšējiem, kur daudz diezgan izteikti favorīti, tad šeit ir 1,58 uz John Jones un 2,35 uz Cyril Gannu. Nu, es atceros, ka šo cīņu izsludināja Jones bija underdogs sākumā. Nu, laika mainās. Jā, laika mainās. Varbūt paskatījās video un Jones pārliecību. Nu, es tad varbūt parunāšu nedaudz ilgāk, tā kā jo šo mirkli es gaidīju, kopš šis podcasts vispār tika radīts mūsu duetā. Tie, kas atcerās pirmo epizodu, kurā es ņēmu dalību, tad es minēju, ka John Jones ir iemesls, kāpēc es pārsekoju UFC un MMA, jo es piedzīvoju to mirkli, kad šis te 23 gadu vecais jaunietis kļuva par čempionu uzvarot Shogun Rua. Un jaunajiem Beda epizodē viņš arī saka, ka viņš kā tagad atcerās, ka Rua brālis iznāca ar to jostu, un viņš teica, ka viņam likās, ka viņu bez mazai kaitina speciāli, kad es kā lauvai esmu tā kā vicināt virs galvas, un nu, ka viņš vienkārši izsaucis atnāca un ar flying knee sāka savu cīņu. Un, nu, absolūts fenomens. Sen jau viņš ir runājis par savu heavyweight debiju. Es teikšu, ļoti, ļoti grūts pretinieks. Es vispār nu, nešaubos par koeficientiem. Un, lai cik liels tā kā, cīņas IQ un kāds izcils cīkstons, manuprāt, ir John Jones. Es teikšu, ka Cyrilam ir ļoti liels izredzes arī pārsteigt pasauli. Viņš to noteikti var izdarīt. Bet... Es piekrītu tam, ko Jones ir teicis, kāpēc viņš pēdējās cīņās varbūt neizsties tik labi. Man arī likās, ka viņš noteikti nebija tik izsaltis. Protams, tās varbūt atrunas, jo es pats arī rakstīju mūsu čatā, kurā vēl aizvien jūs varat pievienoties. Man jau sāk besīt pat kā lielam Jones fanam, ka viņš tik bieži rakstu sādas tvītus un kaut kādas lietas, kas viņam šķiet un tā tālāk. Gribas teikt, tā kā aizvies un izdara savu darbu, kāpēc tu pats savu mēģini pārliecināt, vai tur atkal kārt jau reizi saka, nu, kad šā būs cīņa, kuras tur meklēšu finišu, likšu izskatīties viegli. To mēs redzēsim. Nu, tā kā man patīk, ka darba runā vairāk nekā vārdi, bet absolūti viņš ir nu, fenomenāls cīkstons, ko vērot. Es domāju, ka jāpiemina arī tas, ka pikogramu likums tika mainīts, tā kā es ļoti priecātos, ja viņa no kontestu uzvaru pret DC pārvērst. Kāda starpība vairs? Nu, vairs tas neko nemainījā, bet nu, tā bija ļoti skaista uzvara. Bet te lielais jautājums būs tāds, vai Jones var stāvēt pretī tik labam straikerim? Jo... Es domāju, ka agri vai vēlu, bet es domāju, pat arī agrāk nekā vēlāk viņš noteikti ķersies pie takedown stratēģijas, ko viņš visās savās cīņās vienmēr ir darījis. Tieši tā. Jautājums ir, cik viņš ātri sapratīs, kad Cyrils Gans sit ļoti spēcīgi un var viņu nokautēt. Un kustās kā welterweight. Jā, kustās, jā, ļoti labi. Tā kā es domāju, ka jā, mēs... Pēc iespējas ātrāk nonāksim līdz tam, ka Jones Jones mēģinās un arī dabūs viņu gar zemi. Jā, nu, tas man liekas, ka pašsaprotamais cīņas plāns ir, ko, man liekas, visi normālie divāni eksperti ir izdomājuši jau, ka Jones šo cīņu mēģinās iespējas ātrāk nogādāt parterī, un vai nu tas ir tehniskais nakauts ar viņa brutālajiem elkoņiem vai drīzāk varbūt kāds šņokšanas paņēmiens. Tas ir tas, kā es redzu, ka šī cīņa beigsies, un es ļoti ceru, ka Jones arī parādīs, kāpēc viņš vēl aizvien tiek uzskatīts par vienu no labākajiem cīkstoņiem pasaulē, un varbūt tur atkal pound for pound listē grib pakāpties, bet nu jā, es ļoti gribu redzēt, kā viņš izskatīsies. Tāpat kā mēs visi. Bet es, protams, iešu ar Jones, tā kā man ticība neļauj izvēlēties. Ja mēs atceramies mūsu prognozes par gada heavyweight čempioniem, tad mums abiem bija izvēle John Jones. Tā kā īsti nebūtu iemesla šobrīd viņu neizvēlēties. Lai gan, ko es gribēju pieminēt, kad, nu, tā kā, teiksim, ja Cyrils Gans būtu lielāks underdogs, tad es noteikti apsvērtu iespēju viņu izvēlēties, bet ar šī brīža koeficientiem nu, man absolūti tā kā, nav intereses to darīt. Es arī izvēlēšos John Jones kā uzvarētāju. Tīri tāpēc, ka nu, ja jau Francis Ngannou varēja Cyril Gannu tā kā
Outwrestlot. Tad, nu, es nedomāju, ka Jonam Jonesam vajadzētu būt problēmām ar par to. Par to jau stāsts pieminēsim arī, ka Ngannou vēl bija ceļa traumas, bet paturam prātā, ka es domāju, neviens negaidīja, ka Ngannou to darīs, arī Cyril Gans. Tagad es domāju, viņš, protams, pie tā piedomā gatavojās un tā tālāk. Bet tik un tā, ja Jones olimpiskā līmeņa wrestleri, ka tādu kā DC vienkārši pazemoja, tad es domāju, tieši tā, Jones wrestlingā. Zin, ko dara, viņš ar to visu mūžu nodarbojies, tā kā es nedomāju, ka te vajadzētu viņam savā ziņā būt problēmām. Kas gan interesanti ir, kad es arī skatoties tieši kādas ir bijuši tā kā viņu koeficienti UFC, tad nu, Cyril Gans ir līdz šim visās savās ciņās bijis favorīts, arī pret Ngannou tajā ciņā viņš bija. Tad Jones Jones, starp citu, nu viņam ir tātad kopumā 22 cīņas UFC, tur 20 uzvars, viens mistiskais zaudējums un viens no kontests. Viņš ir divas cīņas bijis underdogs. Pārējās visas, protams, favorīts. Kā tev liekas, kad viņš bija underdogs? Pirms kļuva par čempionu? Pirmajās savās divās cīņās. Pašā pirmajā, tur pret Andrei Guzmao savā debijā, tur viņš bija underdogs, un tad nākamā cīņa viņam bija pret Stefanu Bonāru. Es tieši gribēju domāt, pret Stefanu Bonāru, jā. Tur viņš arī bija underdogs, un, protams, šīs abas cīņas viņš pārliecinoši uzvarēja, un kopš tā laika viņš ir bijis tikai vienīgi favorīts. Jā. Nu, es esmu teicis miljonas reizes par Jones, ka viņam patīk cilvēkiem pierādīt pretējo, un viņam ir tas augstais ego. Es mazliet baidos, ka viņš neizdomā uzvarēt Gana stilā, tā kā straikot, bet es domāju, ka viņš ļoti ātri sapratīs, ka to nevajadzētu darīt. Nu, ir 5 raundi, tā kā tur ir viss iespējas izpūstīts. Bet kas arī vēl interesanti, ko es gribēju pieminēt, kad skatāmies, tad, nu, Cyril Gans, protams, heavyweight divīzijā number one contenders, tur un tam līdzīgi. Jones Jones, protams, nevienā no divīzijām šobrīd nav rankingos, ne light heavyweight, ne heavyweight divīzijā, bet pound for pound viņš ir 10. vietā. Nu, es teikšu tie, kas vispār nezinu, kas ir Jones Jones un tikko ir pamodušies vai izlīduši no alas. Man liekas, ka UFC ļoti labu darbu dara, reklamējot šo cīņas kārtu vai precīzāk reklamējot Jones Jones un ir tik daudz video iznākuši, kur jūs varat iepazīties ar viņu rezumē un man liekas, ka tas rezumē runā pats par sevi, jo tas, ko viņš ir vinnējis un miģiem, bija ļoti labs video, tā kā labākais gads, tā kā UFC, Jones Jones un man liekas, tas bija tas gads, ka viņš kaut kādas 5 vai 4 cīņas aizvadīja un viss ļoti pārliecinoši uzvarēja. Es domāju, ka 11. Nevis drīzāk varētu būt tur Beiders, Roa, jā, es te žīvēju teikt, Quentin Jackson, Machida, Rašāds. Nu, apsties, un tas viss jau bija vienā gadā. Vienkārši tas ir, wow. Un, nu jā, mēs visi gaidām šo cīņu. Būs interesanti. Gribas redzēt, vai tie 3 gadi nav nākuši par sliktu. Jā, nu tas bišķi, protams, biedē. Kā, nu, arī tas, ka nu, tomēr visu savu karjeru iepriekš viņš ir divīziju zemāk pavadījis, pārsvarā cīnoties pret augumā mazākiem pretiniekiem. Jā, tieši tā. Un arī lielākās reizes, kad viņš ir izskaties slikti, ir bijis tieši pret viņa auguma cīksloņa vai nedaudz garākiem kā Gustavsons. Tā kā, nu, tas spēlēs lielu lomu noteikti. Bet, nu, Jones Jones ir mūsu izvēle. Absolūti. Ko vēl gribēju pieminēt ar citu, pievienojoties WhatsApp mūsu grupai, tur būs jaunumi par otro sezonu prognožu konkursā, tā kā vienoties klāt, sakojot līdzi un piedalāties, būs noteikti interesanti. Tieši tā. No ko? Esam to izdarījuši? Jā. abi noteikti mierīgi negulēsim līdz sestdienas. Līdz svētdienas agram rītam precīzāk. Jā. Es vēl būšu citā zemē, ārpus Eiropas, nu jau jāsaka. Bet nu, laika ziņā bišķi tuvāk Amerikai. Jā, es gan jā. Tā kā, jā, ļoti, ļoti gaidu šo cīņu un redzēsim. Vai Jones joprojām ir? Jā, starp citu rakstat arī, protams, komentāros savus prognozes. Būs interesanti pasakot, ko arī jūs domājat šo cīņu sakarā. Ne tikai galveno, protams, bet arī visu pārējo main card droši rakstat, kā jums liekas. Un jā, tiekamies nākamajās epizodēs. Tieši tā. Spēlējiet atbildīgi, atpūšties atbildīgi un saudzēt. Paldies, uz labo. Čau.
Savarbībā ar William Hill.